Ar rūpju pilnu vaigu un smagām nopūtām zemnieki ierodas uz tikšanos ar amatpersonām. Kādam vētra nodarījusi vairākus desmitus tūkstošu, citam vairākus simtus tūkstošu lielus zaudējumus. Pieaicinātie ierēģi tikšanās laikā skaidro, lauku atbalsta dienestā vēl iespējams iesniegt projektus, lai saņemtu palīdzību ēku atjaunošanai. Lielās saimniecības 40%, mazās 80% no kopējām izmaksām. Pieteikties var līdz 1. decembrim, uz doto brīdi pieteiktā nauda ir 1 100 000, tā kā ir 36%, vēl nauda ir pietiekami daudz, tā kā aicinu visus pieteikties, un ja ir kādas neskaidrības, griezties lauku atbalsta dienestā, skaidrosim, palīdzēsim. Taču galvenā sāpe zemniekiem nav vis jumti vai fasādes, bet gan neapdrošinātie sējumi. No vētrā cietušajām platībām bez apdrošināšanas bija vismaz 9 tūkstoši hektāru. Taču šeit nekādu cerību ierēģi nevar dot, saka, tie jūsu uzņēmējdarbības riski vajadzēja apdrošināt. Es, piemēram, maziņu saimnieci, 15 hektāru zemes. Man nav tādu līdzekļu, lai es apdrošinātu par šitām milzīgām summām. Ja? Man ir nostalcija visu tagad no zemes. Es visus gadus arī drošināju labību. Visus gadus, ja pagājuši gadu man 90% es asita veldēju un knapi samaksāju šito apdrošināšanu. Teikšu, ka ir. Un tāpēc bija iemesls, kāpēc es šogad nedrošināju, jo viņa nesamaksā. Savukārt augļa kopji savas platības pret krustas postījumiem pat gribēdami nemaz nevar apdrošināt. Viņi arī nevar pretendēt uz Latvijai pieejamo Eiropas Savienības ārkārtas atbalstu lauksaimniekiem, jo tas neparedz palīdzību krustas postījumu gadījumos. Kopumā augusta krusā cieta ap 330 saimniecības, puse no tām smagi. Ap 50 saimniecībām jau apvienojušās kustībā, lai kopīgi cīnītos par valsts kompensāciju dabas stihijas postījumiem. Lai šos te visus atbalsta mehānismus, kas bija ēku atjaunošanai izmantot, tur atkal ir vajadzīga nauda, bet tās naudas tām saimniecībām nav pilnībā. Un līdz ar to viņi jau nevar uzsākt šo te ēku atjaunošanas projektu pat kā tādu. Ir no valsts vajadzīgs ārkārtējs atbalsts no budžeta līdzekļiem, lai izglābtu šīs te saimniecības, kurām ir dramatiska finanšu situācija. Pēc zemnieku kustības aplēsēm saimniecību glābšanai kompensācijās būtu nepieciešami aptuveni 5 miljoni eiro. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas saimā ievēlētie lauksaimnieki pašlaik gatavo grozījumus nākamā gada budžetam, lai atrastu vismaz pusi šīs summas. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.